Re, viss ēters ir te! Jaunā vienotībā koalīciju veidot piedāvās visiem demokrātiskajiem spēkiem parlamentā, kas nav populistiski, oligarhiski vai prokremliski. To izlēma apvienības valde. Taču ne visi potenciālie partneri šādai sadarbībai steidz piekrist. Par koalīcijas veidošanas procesu vairāk stāsta Ivo Leitāns. Pēc provizoriskajiem rezultātiem Saeimas vēlēšanās uzvarējusi jaunā vienotība svētdienas pievakarē pulcējās, lai apspriestu taktiku koalīcijas veidošanā, jo visai prognozējums ir tas, ka premjera amatam kā pirmais varētu tikt izvirzīts tagadējais ministru prezidents Krišjānis Kariņš. Sarunā ar Latvijas televīziju Kariņš atklāja, ka uzrunāt plāno visus viņa vārdiem demokrātiskos spēkus, proti apvienoto sarakstu Nacionālo apvienību, progresīvos un attīstībai par. Par kuras visai ticamo neiekļūšanu 14. Saeimā kļuva zināms burtiski uzreiz pēc intervijas. Ņemot vērā, ka pirmdien būs aizņemta diena tieši pie valsts prezidenta, tad otrdien sāksies sarunas ar citām partijām. Un, kā mēs esam teikuši, ir partijas, ar kurām mēs nesaredzam kopīgo ceļu, tātad mēs nesaredzam ar, teiksim, ar tādu oligarhiem vai ar populistiem, vai ar prokremliskiem spēkiem, bet Saeimā ir iespējams izveidot stabilu vairākumu. Un es domāju, ka saruna gaitā mēs redzēsim, kas īsti šajā vairākumā būs, cik balsis būs un galvenais, kas tas ir, par ko mēs kopā varēsim vienoties. Latvijas televīzija zināms, ka vairāki politiķi vienotības valdē aizstāvēja viedokli, ka koalīcijā būtu jāiesaista progresīvie, jo centriski labajā valdība piedzīvotu nepārtrauktus opozīcijas uzbrukumus no visiem flangiem. Izskanēja arī apsvērumi, ka atstāt opozīcijā spēkus, kur ir partijas vēlētāji otrā vai trešā izvēle, neesot tālredzīgi, jo nākotnē tas var radīt problēmas. Savukārt, atrodot ar progresīvajiem kopīgu valodu, tas dotu plašākas manevru iespējas koalīcijā. Gatavība darboties šādā plašā un ideoloģiski neviendabīgā koalīcijā apliecina progresīvo valdes līdzpriekšsēdētāja Antoņina Ņenaševa. Šobrīd mēs skaidri redzam, ka mēs nedrīkstam pieļaut arī pretvalstisku spēku, tai skaitā oligarhisku spēku, kas ir arī draudz mūsu drošībai ienākšanu valdībā, un tad ir kaut nedaudz atgriešanos. Mēs redzam, kāda rēga no pagādes šobrīd atgriežas parlamentā dažādi, un mēs nedrīkstam pieļaut to atgriešanos tā kā 90. Un tāpēc esam gatavi vēlreiz sākt sarunām. Pamatā mūs vieno noteikti valsts drošības jautājumu un mūsu valsts attīstība, tā kā runāsim. Skepsi par sadarbību ar progresīvajiem jau vēlēšanu naktī neslēpa Nacionālā apvienība. Un arī svētdienas vakarā pēc partijas valdes sēdes tās priekšsēdājs Raivis Dzintars par šādu koalīciju bija noraidošs. Ātrā atbilde ir, mēs Nacionālā apvienības valdē par šo apspriedāmies un uzskatām, ka trīs ievēlēto spēku koalīcija ar līdzīgākām vērtībām un ideoloģiju varētu būt pat stabilāks veidojums nekā plašāka koalīcija ar iekšējām plašām domstarpībām. Tikmēr jaunās vienotības līderis Kariņš arī pastāstīja par apvienībā nolemtajiem nosacījumiem jaunveidojamās valdības locekļiem. Man liekas, ir princips, kas visiem politiskiem spēkiem būtu jāņem vērā. Tas ir vēlētājs ir noteicējs. Ja vēlētājs ir atbalstījis deputātu kandidātus, tad tie ir, protams, virzām arī uz augstākiem amatiem. Bet ja vēlētājs nav atbalstījis kādus kandidātus, tad tie, manuprāt, no nevienas partijas nav virzām uz augstākiem amatiem. Tas nozīmētu, ka arī pašas jaunās vienotības pārstāvis Jānis Reiers jaunajā valdībā vairs nebūtu finanšu ministrs. Jo Zemgales apgabalā, kur no apvienības ievēlēti trīs deputāti, viņš ir palicis pirmais aiz svītras. Ivo Leitāns, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.